translācijas sponsori Daugavpils Dome un Latvijas Kraibanka. Sveicināti cienījumie motorsporta līdzekļi, cienījumie sporta līdzekļi. Mēs esam Daugavpilī Vidvēja centra mototrekā un jūs būs iespējams šovakar redzēt pasaules čempionāta Grand Prix seriāla priekšpēdējo posmu. Jā, jūs to paredzējāt. Jason Trump, Austrālija, kurš jau ir pasaules čempionāts, kurš jau ir ieradies šeit pie mums Latvijā pasaules čempiona lomā. Un kā viņš vakar teica pēc oficiālā treniņa, tad viņa cerība, viņa mērķis ir kļūt par pirmo Latvijas lielās balsis cīņas ieguvēju. Par pirmo Latvijas Kraibankas balsis ieguvēju šeit pie mums Daugavpils Speedway mototrekā. Gregs Helkoks, amerikānis, cīnās šobrīd par otro vietu kopvērtējumā un cer, ka viņš paliks otrajā vietā arī pirms pēdējā posma, kas 23. septembrī notiks Polijā Bydgoščas mototrekā. Jā, situācija ir ļoti intriģējoša, ļoti interesanta, tāda, kas veicina ārkārtīgi interesantu cīņu. Jūs redzat šobrīd savos ekrānos kopvērtējumā, kāda ir situācija. Jasons Hrams, jā, viņi ir vēlēs ar panāju, bet Helkoks, Adams, Pedersens, Jonsons, Andersens, Hampals, Žagars, tas ir pirmais sastāvnieks. Un cīņa par sudrabu un bronzu. Tas ir pirmajam kārtā. Otrkārt, cīņa par vietu pirmajā astotniekā, jo pirmās astotnes vietas nodrošina tiesības nākamajā sezonā piedalīties visos Grand Prix posmās. Tas ir Hans Andersens, tas ir Gregs Hancocks, tas ir Lee Adams, tas ir Hampels. Jūs redzat savos ekrānos stūplānā, tas ir Matejs Žagars, kurš tieši šeit, Daugavpils mototrekā, Tomašs Golubs, kurš Žagars tieši šajā trekā 2002. gadā ieguva savu pirmo titulu. Viņš ieguva Eiropas junioru čempiona nosaukumu. Vēl pēc diviem gadiem Matejs Žagars kļuva par Eiropas čempionu pieaugušo. Tas ir Antonio Lindbergs, viens no Daugavpils publikas mīļuļiem. Matejs Žagars. It's pretty good result for the first year of the Grand Prix, so I'm pretty pleased there. I have to race good and I dream about to finish in the top 8, maybe top 5. Now I'm only really sort of 5 or 6 points out of contention. Scott Nichols. You know, we know what one good Grand Prix can do to your end result. Saplēks kaulu vienā no pēdējām satīkstēm, un tomēr viņš šeit piedalās, viņš brauc, lūk. Rīga, Daugavpils, pasaules spīdēja Grand Prix finālis. Pirmā brauciena dalība, pirmā vēstniskā brauciena dalībnieki. Jodur Bredosīvičs, Jarna Pedersens, Jodur Pratasevičs, Meks Hendoks, Nils, Pedersens, Jodurs Pratasevičs, es jums teicu par tam lieliem komplimentiem, ko man teica kolēģi. Sakarā šā posms arī toši ar mototreku, ar darba apstākļiem, ar visu pārējo. Mēs, atsakot, varam par to tikai priecāties. Mēs varam cerēt, ka ar nākamo gadu šeit nekas nebeigsies. Gluži otrādi. Šeit viss tikai turpināsies. Gregs Hancocks, tu plānā. Pedersens, pirmais starta celiņš, sarkanu ķiveru. Tu plānā tikko jūs ekrānās bija Hans Kristians Andersens. Mēs viņu redzēsim pavisam drīz. Nu, nosacīti drīz, 4. braucēdā.
lieliski sagatavot celiņš. Fantastiski sagatavots. Gluži kā galds. Lielisks laiks, kas sekmē lielisku sacensību, kuru mēs tūdaļ sākam skatīties. Tātad, no kreisās uz labo. Iversens Hancocks, Protasevičs un Pedersens, Bjarne Pedersens. Tikko redzējāt tūplānā starta tiesnesi no Somijas, Mati. Es zinu, ka tas ir Mati, kurš lieliski runā grieviski, kurš sāk pamazām mācīties arī latviski, kurš ļoti bieži brauc šeit uz Daugavpili. Un viņš šobrīd ir šovakar starta tiesneša lomā. Izdzīzās vadībā pirmajā braucienā. Lielisks starts Gregam Hancockam. Bjarne Pedersens otrajā vietā un trešais šobrīd ir Protasevičs. Ceturtais Nils Kristians Iversens. Gregs Hancocks neatstāja vismaz šobrīd nekādu cerību saviem konkurentiem. Lieliski izmanto visu celiņu platumu, iekšmalu, ārmalu. Brauc tā, kā viņam labāk patīk, kā viņam gribas. Atskatās, redz, ka diezgan tālu Bjarne Pedersens, ka viņam nekas nedaudz. Pēdējais aplis. Pēdējais līkums. Gregs Hancocks, 3 punkti. Bjarne Pedersens, 2 punkti. Un Piotrs Protasevičs, 1 šajā braucienā. Gregs Hancocks kļuva par pirmā brauciena uzvarētāju Latvijas lielās balvas izcīņā Spidvejā. Bjarnem Pedersenam 2 punkti, Piotram Protasevičam 1. Bez punktiem šajā braucienā palika Nils Kristians Iversens. Vēlreiz atkārtojumā redzam startu. Lieliski pa iekšmalu, jūs redzējāt, tikko aizbrauca Gregs Hancocks. Skatāmies vēlreiz atkārtojumā. Palaidīt kā garām sev. Bjarne Pedersenu, pēc tam izmantojot celiņu iekšmalu. Aizbrauca tam garām un pēc tam atkārtībā nekādu variantu, nekādu izreču. Otrais brauciens. Niki Pedersens, 4. Numurs 1. Tātad celiņš sarkanā ķiveri. Matejs Žagars. Jasons Kramps. Pasaules čempions. Trešais starta celiņš un Andrejs Junsons no Zviedrijas. 4. Starta celiņš tas, kurš ir vistuvāk apmalē. Žagars Pedersens no kreisās uz labu. No 4. Celiņu uz 1. Protams, ka Jasons pierašanās tika gaidīts šeit arī īpašu interesi. Tā braucēs no Austrālijas, kurš ir lieliskās attiecībās ar
kā Glazergaile. Ar latviešu izcelsmes hitmeistu un Austrālijas viņģēs atskrāps no trešā celiņa. Aizbrauc, pagaidām arī kā trešais. Arī pagaidām tikai kā trešais šajā braucienā, jo līderis ir Niki Pedersens no Dānijas. Niki Pedersens ir līderis, otrais ir Matejs Žagars no Slovenijas. Nē. Jasons Kramps jau ir otrajā vietā, Matejs Žagara, viņš jau ir abrauc, un tagad viņš mēģinās ķert Niki Pedersenu, jo vakar Jasons Kramps pēc treniņa pateica skaidri un gaiši, es gribu kļūt par pirmo Latvijas lielās balvas ieguvēju. Tas nekas, ka man jau ir pasaules čempiona tituls. Es gribu pirmo reizi startējot Latvijā būt arī par uzvarētāju šeit. Kā teica Jasons Kramps. Niki Pedersens līderis, Jasons Kramps šobrīd otrais, trešajā vietā Matejs Žagars no Slovenijas un ceturtais ir Andrejs Jonsons. Skandināvijas Grand Prix uzvarētājs tikai ceturtajā vietā šajā braucienā. Tāds arī ir finišs. Trīs punkti Niki Pedersenam. Jasonam Krampam, viens Matejam Žagaram. Pēc 20 braucieniem pirmie 8 piedalīsies divos pusfinālos. Pusfināli pēc tādas sistēmas, ka pirmajā pusfinālā piedalās 1., 4., 6. un 7. vietas ieguvējs, un otrajā pusfinālā 2., 3., 5. un 8. vieta. Tāda ir šī schēma pusfinālos, un pēc tam no katra pusfinālā pirmie divi piedalās finālā, tā ka 23 braucienas mēs šovakar redzēsim. Lielisks brauciens. Vēlreiz skatāmies startu. Niki Pedersens lieliski aizbrauc un neatstāja atklāt sekot nekādu cerību saviem konkurentiem. Jā, šeit jau Jasons Kramps apsteidz Mateju Žagaru, bet Niki Pedersena nekādi apstākļi viņam neizdodas. Un tagad trešais brauciens. Trešajā braucienā piedalīsies Kjas Podžuks. Pirmais starta celiņš, 16. starta numurs. Latvijas pārstāvis šajā Grand Prix posmā. 20 gadus vecs motobraucējs. Skots Nikols, Lielbritānija. 9. numurs, 2. starta celiņš. Zila ķivera Lī Adams no Anglijas. 3. starta celiņš un Antonio Lindbecks no Zviedrijas, jūs tagad redzat viņu tūplānā. 4. starta celiņš. Kjastam Podžukam debija pasaules čempionāta Grand Prix izcīņā. Lai nu viņam veicis šovakar. Ļoti talentīgs Latvijas. Es varētu tā salīdzināt pēc Sergeja Dānu, pēc Vladimira Rybnikova. Manuprāt, nav mums bijis tik talentīgs spīdējis, kāds ir Jasons Podžuks. Jā, mums bija Juris Braucējs, lielisks arī spīdējais meistars. Vēl bija vairāku braucēju, bet nav otru. Un tā skatāmies, trešais brauciens, Kjasts Podžuks, pirmais starta celiņš. Lieliski viņš aizbrauc no starta, šobrīd trešajā pozīcijā. Nu jau ceturtais, un tagad pārmalu, cenšas apsteigt stāvus konkurentus, un tagad no ārmalas pāriet uz iekšmalu, un... Žēl kritiens, Kjastam Podžukam iznāk pirmajā braucienā, bet viņš turpinās braukt. Līderis ir Antonio Lindbecks. Antonio Lindbecks ir pirmais. Otrajā vietā šajā braucienā ir Skots Nikols. Un trešais ir Lī Adams. Kjastam nepaveicās. Nu labi, viņš iesāka. Otrais, trešais bija un cīnījās par kādu punktiņu, bet nu tad... Diemžēl sanāca kritiet.
pēc un lai galvenajam tiesnesim nevajag apturēt šo sacensību. Viņš vienkārši pats piecēlās un tā, pa maliņu brauc. Brauc lainām pa treku, lai nevienam netraucētu un lai nevajadzētu apturēt šo braucienu. Tātad šajā braucienā trīs punkti Antonio Lindbekam šā gada pasaules junioru vice čempionā. Un arī pagājušajā gadā pasaules junioru vice čempionam Antonio Lindbekam. Rio de Janeiro, Brazīlijā dzimušajam zviedru motobraucējam trīs. Punkti. Divi punkti Skotam Nikolsam un viens Lee Adamsam. Žēl, žēl, ka Kjastam nevisai labi izdevās iesākt šīs sacensības, bet es domāju, ka gan jau viņš kādu punktiņu te dabūs katrā ziņā. Līdz kritienam, viņš izskatījās pietiekami labi. Paskatāmies cilvēks. Labi, viņš aizbrauc no pirmā ceļa. Jā, tur viņam uzreiz divi garām. Gan Lindbeks, gan Scotts Nichols. Lindbeks pārmalu, Nichols pa iekšmalu. Un šeit arī tas kritiens. Šogad bija galvenais favorīts pasaules junioru čempionātā, bet ieņēma otro vietu. Un tāds ceturtais brauciens – Hans Andersens, 19. Numurs. Jaroslavs Hampels, 11. Numurs. Attiecīgi sarkana un zila ķivere. Tomašs Golubs no Polijas, balta ķivere un Lee Richardsons, Lielbritānija dzeltena. Ķivere, viņš mūsu ekrānos šobrīd tūpārā. Hans Andersens, kā jau teicu, tas ir Scotts Nichols, ko jūs tikko redzējāt. Hans Andersens. Viņam liela daļa publikas, liela daļa speedway speciālistu atdot galvenā favorīta lomu šajās sacensībās. Jūs šo motobraucēju redzat tikai tūpārā. 27. Dāņu speedwayists Hans Andersens. Tas ir Tomašs Golubs, trīskārtais bronzas medaļu ieguvējs pasaules čempionāta kopētējumā. Šobrīd viņš ir 9. Vietā. Viņš cīnās par iekļūšanā astotniekā, lai nodrošināt sev tiesības nākamajā sezonā piedalīties visos Grand Prix posmos. Lielisks stats un lieliski pa ārmalu lieliski brauc Lee Richardsons. Viņš šobrīd izvizās otrajā vietā. Lee Richardsons otrajā vietā dzeltenā ķivere aiz Hans Andersena. Un trešais ir Tomašs Golubs. Tomašs Golubs jau otrais. Viņš apsteidz Lee Richardsonu pat reka iekšmalu. Izmantoja to sekundes simtdaļu, kas viņam bija dota, lai tiktu otrajā vietā, un to viņš arī izdarīja. Andersens, Golubs, Richardsons un Jaroslavs Hampels. Pēdējais aplis, ceturtais aplis. Hans Andersens pārliecinošā vadībā. Nu, atlācakot, viņš ir kā treniņā vakar lielisks, vienkārši izskatījās. Andersens, Golubs un Lee Richardsons. Tāds ir pirmais trīnieks. Tajā braucienā tātad trīs punktus mēs vēlējām ierakstīt Hansam Andersenam. Divus Tomašam Golubam un vienu Lee Richardsonam. Hampels paliek bez punktiem, kas šobrīd kopvērtējumā ieņem 7. Vietu pareizāk. Dala 7. Vietu kopā ar Mateju Žagaru no Slovenijas. Hampels
Brauciena rezultāti tūdaļ. Atkārtojumā redzēsim brauciena startu. Redzēsim, kā tas viss izskatīsies tūplānā. Hans Andersens tikko bija tūplānā visekrānos, un tagad vēlēt atkārtojumā starts. Un no pirmā cerīņa lieliskais brauc Hans Andersens. Un neatstāja saviem konkurentiem nekādu cerību. Maza pauzīte starp braucienu sērijām, un mēs skatāmies, kāda ir situācija pēc pirmās sērijas. Pa trim punktiem ir Niki Petersenam, Hancockam, Lindbeckam un Hansam Andersenam. Protams, ka pirmais uzdevums tik pirmajā astotniekā, lai iekļūtu pusfinālā. 2 minūtes tiek dotas sportistiem no ierastos uz startu, no tā brīža, kad galvenais tiesnesis uzaicina uz startu. Ļoti reti, protams, ir tie gadījumi, kad šādi taču laikā neizdodas. Ierasties uz startu, jūs tikko tūpanē redzējāt motocikla aizmugurējo riteni un tās dubļu sargu, varbūt tā to var nosaukt. Tāda aizsargu, kas neļauj no aizmugurējā riteņa to visu, ko tas ritenis met ārā, mest visu braucējiem, kas tev seko. Tā ir obligāta prasība tagad tāda. Šie spīdrie motocikli tie ir apmēram 80 kg smagi, apmēram 70 zirgu spēku viņiem ir. Šiem motocikliem nav ne bremžu, ne ātrumu kārmas, ir tikai gāze un sajūgs. Tas ir Jaroslavs Hampels tūplānā, ko jūs tagad redzat. Poļu cerību šajā posmā. Šobrīd ir 7. kopētējumā, un tagad uzmanību 9. braucienam. Jason Krams, pasaules čempions, aizbrauc lieliski no pirmā brauciena un uzreiz izvirzās vadībā un atklāti sakot. Nav nekādu variantu viņa konkurentiem. Scotts Nichols tur sagriezis šķērsām trekam, paliek pēdējā vietā. Otrais šobrīd ir Golops un trešais Bjarne Pedersens. Bet pasaules čempions Jasons Krams pārliecinošā vadībā. Speedways trešajā paudzē. Viņa vectēvs Nails Strīts bija lielisks speedways kādreiz. Viņš arī bija Austrālijas izlases galvenais treneris pasaules kausa izcīņā, kad austrālieši vinnēja šo trofeju. Viņa tēvs pirms 30 gadiem bija trešais pasaulē, Fils Krams. Viņš tagad arī šeit ir klāt. Viņš ir mehāniķis savam dēlam. Un Jasona Krampa mazais dēliņš varbūt arī kādreiz būs. Speedways, Krams, Golops un Bjarne Pedersen. Tāds ir pirmais trīnieks 9. braucienā. Trīs punkti Jasonam Krampam. Viņam ir 8 punkti pēc tiem braucieniem. 8 no 9 iespējamajiem. Un viņš kļūst par līderi šajās sacensībās. Nu jau divkārtējais pasaules čempions. Skatāmies startu vēlreiz atkārtojumā. No pirmā ceļa lieliski aizbrauca Jasons Krams. Un turējās aiz viņa kā otrais. Scotts Nichols, bet pieļāva tehnisku kļūdu. Viņu sagrieza šķērsām celiņam. Šeit jūs redzat šo epizodi. Nu, labi vēl, ka Scotts Nichols vispār noturējās sedlos. Un nepieļāva kritienu. Tad un Jasons Krams ir Jasons Krams. Un tur vairs nav ko piebilst. 8 no 9.
septiņiem iespējamajiem punktiem. Tad desmitais brauciens, Antonio Lindbecks. Pirmais starta celiņš Niki Pedersens, otrais Hans Andersens. Trešais un Piotrs Protasevičs. Ceturtais. Ļoti interesants brauciens būs. Ļoti interesants. Lindbecks, Pedersens, Andersens. Šie, manuprāt, ir trīs galvenie pretendenti uz uzvaru. Lai viņam ļaunā Piotrs Protasevičs, bet es domāju, ka diez vai viņš varētu šajā braucienā uzvarēt. Un ne tāpēc, ka viņš startē no ceturtā celī, bet tāpēc, ka viņam pretī stājas Lindbecks, Niki Pedersens un Andersens. Tas ir Scotts Nichols. Tikko redzējā turplānā bez ķiveres. Tas tikko bija Niki Pedersens. Tā, desmitais brauciens. Antonio Lindbecks, lieliski aizbrauc no pirmā ceļa. Izvirzās vadība un šo vadību notur. Notur līdz pirmā brauciena. Otrajam līkumam. Otrajā vietā ir Piotrs Protasevičs. Lielisks brauciens pagaidām poļu motobraucējiem Piotram Protasevičam. Viņš pagaidām otrajā vietā, bet Antonio Lindbecks, Rio de Janeiro, Brazīlijā dzimušais zviedru motobraucējs, ir līderis šajā braucienā. Vienīgais tumšādēnēs motobraucējs visās speedwaya vēsturē, kas ir šā sporta veida elitē. Divkārtais pasaules junioru vice čempions Antonio Lindbecks ir vadībā. Hans Andersens otrajā vietā un trešais jau ir Niki Pedersens. Ai, kāda neveiksme, kāda neveiksme. Hansam Andersenam, kāda neveiksme Hansam Andersenam motocikla defekta dēļ, viņš spiests izstāties. Antonio Lindbecks, viņam trīs punkti šajā braucienā un astoņi. Tāpat kā Niki Pedersenam, tāpat kā Jasonam Krabam pēc trim braucienu sērijām. Kāda neveiksme piemeklēja Hansu Andersenu šajā braucienā. Jā, Niki Pedersens bija otrais un Protasevičam viens punkts. Tas ir Antonio Lindbecks pagaidām ar ķiveri. Lielisks starts. Brazīlieši zviedru izpildījumā. Pagājušajā gadā viņš bija 10. Grand Prix seriāla kopvērtējumā. Pašreiz viņš kopvērtējumā ieņem 12. Vietu, bet ar labām izredzēm iekļūt vēl pirmajā astotniekā. Tā, Niki Pedersens, lūk, tikko redzējāt to epizodi. Niki Pedersens, motocikla defekta dēļ. Diemžēl bija spiests nobraukt palā. 11. Brauciens. Andrejs Junsons, Zviedrija. Lee Adams, Austrālija. Gregs Hancocks, ASV. Un Jaroslavs Hampels. Tas ir Antonio Lindbecks, kuru jūs tikko redzējāt jau bez ķiveres. Un tas tikko bija Gregs Hancocks. Balts ķiveri. ASV. Motobraucējs ļoti interesants varētu būt šis braucējs. Un placeko tas pat neriskētu. Minēt, kurš tajā var uzvarēt. Jebkurš no četriem var būt pirmais, jebkurš var būt ceturtais. Tas ir pasaules Grand Prix seriāla posms. Un gan
gandrīz jebkurā braucienā ir grūti nosaukt priekš uzvarētāju. Jaroslavs Hampels pa iekšmalu apsteidz Gregu Hancocku un izvizdās šajā braucienā vadībā Jaroslavs Hampels. Lielisks brauciens Jaroslavam Hampelam. Jarekam, kā poļi viņu sauc, lielisks brauciens patiešām. Fantastiskā veidā viņš apsteidza Gregu Hancocku pa celiņu iekšmalu. Un tagad viņš ir līderis. Hampels. Un trešajā vietā ir Andrejs Jonsons. Jā, Jaroslavs Hampels uzvar. Hampels uzvar, Hancocks otrais. Un trešajā šajā braucienā ir Andrejs Jonsons no Zviedrijas. Viņam viens punkts. Bez funktiem paliek Liedams. Jā, Jaroslavam Hampelam ļoti svarīga uzvara. Viņam 6 punkti tagad. Viņš līdz ar to kopvērtējumā iekļūst pirmajā pieciniekā. Viņš līdz ar to strauju palielina savas izredzes uz iekļūšanu pusfinālā. Jā, vēl jau 2 braucienas sērijas, jau viss kaut kas ir gadīties, bet nu šī uzvara šajā braucienā, tieši braucot ar tēdiem konkurentiem kā Jonsons, Adams un Hancocks, tas Hampelam, protams, ir ļoti vērtīgi 3 punkti, tie nav vērtīgāk vai mazāk vērtīgi, skatāties šeit, jau izskatās, ka Hancocks aizbrauc, nav variantu. Bet Hampels ne uz brīdi nepadevās uz sākumā pa ārmalu tika otrajā pozīcijā. Un šeit skatāmies. Pa iekšmalu aizbrauc garām Hancockam un tālāk tur amerikānim 97. Gada pasaules čempionam vairs nav ne. Kādu izredžu Jaroslavs Hampels pasaules juniors čempionu 2003. Gadā, jo sakrānos 6 punkti. 1, 2, 3. Ar vienu labāk ar katru braucienu. Tagad 12. Brauciens Lee Richardsons. Nils Kristians Andersons, Kjas Podžuks, trešais celiņš baltā ķivere. Redzam mūsu motobraucēju tūklādā un Matejs Žagars. Matejs Žagars, kuram ir 4 punkti pēc 2 braucieniem. Kjastam Podžukam ir 1 punkts. Šobrīd Kristianam Iversenam arī 1 punkts. Un Lee Richardsonam pagaidām punktu nav. Kas tam Podžukam atlāk sakot, tas ir Gregs Hancocks, ko jūs tagad redzat. Bet kas tam Podžukam atklāti sakot, šajā braucienā ir izredzis vēl kādu punktiņu atvest. Lieliska skola, kas tam Podžukam 20 gadus vecējam Latvijas speedwayistam. Ir šis Grand Prix posms. Viņš ir braucis kopā jau pret daudziem no šiem motobraucējiem, bet uzreiz ar daudziem speedway zvaigznēm viņš nekād kopā nav startējis. Šobrīd trešais Kjas Podžuks ir trešajā vietā un tagad viņš mēģina pa ārmalu
tas iziet uz iekšmalu un tik otrajā vietā neizdodas. Viņš pagaidām ir Žagars, ir pirmais. Žagars ir pirmais un Pančoks izirdzās otrajā vietā. Nē, trešais. Atkal trešais, bet tagad jātur iekšmala. Jātur iekšmala, jo ārmala tik labi netur. Lieliski, lieliski brauc pagaidām Kjass Podžuks kopā ar Speedwaya. Lielajām Speedwaya saiknēm un Podžuks otrā vietā izvirdās. Lielisks liekums Kjassam Podžukam. Otrajā vietā viņš ir stabili otrajā vietā. Otrajā vietā es Mateja Žagara. Iversens trešais un motociklo defekta dēļ nobrauc Mavā. Richardsons, bet Kjass Podžuks ir otrajā vietā un divi punkti. Divi punkti viņam šajā braucienā. Super! Lielisks sniegums Kjassa Podžuka izpildījumā. Matejs Žagars uzvar. Kjass Podžuks otrais Grand Prix posma braucienā. Patiešām lielisks sniegums. Trīs punkti. Trījos. Kjassam Podžukam. Nu, atsākot, mēs te pirms sacensībām prognozējām. Nu, cik punktus varētu Kjass atvest šajā kompānijā? Es teicu, divus vai trīs. Man būtu ļoti, ļoti liels prieks kļūdīties. Proti tādā ziņā, ka vēl atlikušajās divās braucienu sērijās Kjass atvestu nu vēl 2-3 punktiņas. Tas būtu vispār super sniegums Grand Prix posmā. Un jūs tagad klātienē varat redzēt, cik lielisks Speedwaya meisteri ir Latvijā. Kjass Podžuks nav vienīgais tāds meistars. Mums ir Andrejs Koroļovs, mums ir Grigorijs Laguta, mums ir Maksims Bogdanovs, kurš ir vēl gadu jaunāks nekā Kjass Podžuks. Mums tiešām vēl ļoti labi jauni puikas, kuriem vēl ir 16 gadu. Un patiešām mums ir ļoti labi meistari. Ļoti labi meistari. Tas ir Lee Richardsons. Diemžēl viņam šī sacensība ļoti neveiksmīga. Šovakar ir šīm sacensībām ieradušies, nu tādi 5-6 tūkstoši noteikti, ja nevairāk, tāpēc kaut papildus tribīnu uzbūvēta. Matejs Žagars pirmajā starta celiņā, viņam ir 7 no 9 iespējamajiem punktiem. Viņš bija trešais pirmajā braucienā, nākamajos divos uzvarēja. Antonio Lindbecks, 10. starta numurs, viņam ir 3, 2, 3. Pirmā vieta, otrā vieta, pirmā vieta. Tie startu numuri un arī braucie izvietojums pa startu celiņiem. Ja Lee Richardsons nebrauks, tad jau nākamajā braucienā viņa vietā startēs Grigorijs Loguta. Pirmais treka rezervists. Redzēt viņu, bet vispirms skatāmies 13. braucienu. Antonio Lindbecks, lieliski aizbrauc no otrā ceļa. Uzreiz ir vadībā un par otro trešo vietu ļoti sīva spēkošanās, bet tomēr notur otro vietu Žagars. Žagars ir otrais, Hampels trešais. Hampels Žagars bija iepriekšējā Grand Prix posmā finālā. Tagad viņi Žagars Hampels attiecīgi otrajā trešajā vietā, bet Antonio Lindbecks ir vadībā. Lindbecks, Žagars, Hampels trīs. Juniori, trīs jaunā viļņa pārstāvi ir šā brauciena līderi. Un ceturtajā pozīcijā ir Bjarne
Pedersens, pēdējais aplis. Antonio Lindbecks, 3 punkti. Matejs Žagars, 2. Jaroslavs Habels, 1 punkts. Zviedru brazīlietis ir brazīliešu zviedis Antonio Lindbecks, kura lielākā aizraušanās pēc spidveja. Nē, kalni slēpošana uzvar šajā braucienā. Antonio Lindbecks ar 11 punktiem kļūst par sacensību līderi. Nu, patiesībā viņš nodrošina, var teikt, sev vietu pusfinālā. Jo ar 11 punktiem parasti pietiekai būtu pirmajā astotniekā. Žagaram 9 punkti, es domāju, ka viņam arī pietiks ar to, lai tiktu pusfinālā. Nu, vajadzētu pietikt ar 9 punktiem, kaut gan vēl viena brauciena sērija. Viss kaut kāds var gadīties. Nu, Happelam 7 punkti. Happelam pēdējā brauciena sērijā būs ļoti sīvi jāpacīnās. Happels pēdējā brauciena sērijā startēs pēdējā, tieši 20. Braucienā. Viņam būs ļoti sīvi jāpacīnās, lai iegūtu punktus. Antonio Lindbecks, 3 uzvaras, 4 braucienās un 1 otrā vietā. 14. Braucienā jūs tagad redzat punktu summu, kāda ir braucējiem. Lindbecks, Žagars, Kramps, Pedersens, protams, dažāds braucienu skaits. Un tas ir Andrēs Junsons. Zviedru vado braucējs, tas ir Antonio Lindbecks. Ričardsons, Andrēs Junsons un Skots Nikols, bet es tagad skatos Ričardsona vietā. Jā, Grigorijs Lagūta, 17. Numurs. Grigorijam Lagūtam debija pasaules Grand Prix seriālā. 17. Numurs, Grigorijs Lagūta. Lee Richardsona vietā. Otrais stats celiņš, Vladivostok Speedway audzēknis. Daugavpils Speedway centra pārstāvs. Lūk, Tupanā. Mēs viņu redzam ļoti tāds, nu, interesants braucējs. Ļoti efektīgi parasti brauc. Ātri brauc, kā jau teicu, viņš un Bodžuks šobrīd ir divi labākie mūsu komandu braucēji. Skatāmies, kā Lagūtam izdosies šī debija. Labi, pagaidām trešais. Es domāju, ka viņam ir izredzis pārmalu tik garām. Viņš lieliski, lieliski brauc pārvaldu, ārvaldu, ko pārbrauc. Uz Dievšvalē, Lagūta šobrīd 4. Jā, nu nekas, tas nekas, Lagūta pacīnīsies. Un kā vēl pacīnīsies? Skatāmies vēl! Atkal iebrauc pārvaldu. Joprojām 4. Vietā Grigorijs Lagūta un diemžēl, tad viņi nedaudz šķērsām trekam sagriež viņu motociklu un tagad viņam būs grūti iegūt kaut vai punktu. Braucienā vēl pārliecinoši līderis ir Skots Nikols, Andrēs Junsons 2. Vietā un Protasevičs 3. Lagūta. Mēģina pēdējā līgumā izraut punktiņu, bet nu neizdodas ņem to izdarīt. Nikols ir pirmais, Jansons otrais.
mums neizdevās to gūt, bet no Nikolsam 3 punktu iekšādām 2 un Protasevičam 1 šajā 14. Braucienā. Skatāmies vēlreiz, jā, nu laguta labi, it kā aizbrauca no starta, uzreiz iekšmalā ieņēma tādu, nu, neteiksim, ka stabilu trešo vietu, bet labu trešo vietu, bet kam no ārmalas atkal pa nākamajā līkumā centās, tā teikt, pagarināt to taisni sev, izbraukt uz otro, uz trešo pozīciju, bet nu nesanāca viņam to izdarīt. Redzam, Skota Nikolsa šā brauciena ļoti pārliecinošo uzvarētāju labāko šodienu britu motobraucēju. Skota Nikolsa stūkotā bez divās. 7 punkti viņam no 12 iespējamajiem pēc 4 brauciena sērijām un šī situācija kopvērtējumā. Skota Nikolsa paceļas uz 5. Vietu kopvērtējumā, bet, nu, protams, tur ir tāda Gregs Hancocks, kas viņu varētu apsteigt. Tātad, 15. Brauciens, Tomašs Golubs, 7. Numurs, 1. starta celiņš, Gregs Hancocks, 5. Numurs, 2. celiņš, Kjas Podžuks, 16. Numurs, 3. starta celiņš un Niki Pedersens, Dānija, 4. starta celiņš. Jā, nu, te nu Kjastam būs tāds, nu, ļoti smags eksāmenis. Golubs, Hancocks un Niki Pedersens. Kjastam 3. starts celiņš, nu ja labi sanāk starts, tad viss kaut kas vēl sanāk. Ja nesanāk, tad tāds sakot, šī kompānija ļoti nopietna. Kjasts Podžuks stūplānā mūsu ekrānos 20. Puisis. Viņa tēvs ar lietu vietas, dzimis tepat netālu no Daugavpils Zarasos. Viņam bija 5-6 gadi, apmēram viņš pārcēlās, viņa ģimene pārcēlās uz Daugavpili. Kjasts piedzima jau Latvijā. Viņa mamma Ilona, protams, arī šeit klāt, arī viņa māsa. Un daudzie viņa atbalstītāji cer, ka Kjasts ir būs vairāk nekā 3 punkti, kas pagaidām ir viņa rēķinā. Skatāmies. 15. Brauciens. Nu, jācīnās, jācīnās pa kādu punktu, jācīnās, ka esam šajā braucienā. Nu, pirmais ir Gregs Hancocks. Niki Pedersens otrais, Tomašs Golubs trešais un Kjasts Podžuks tur pataiz viņiem, Kjasts Podžuks pārmalu. Cenšas tagad kapsteigt kādi no šiem Speedway zvaigznēm. Turpat vien viņš ir. Tagad iekšmalā mēģina turēt. Nesanāk. Jā, Golubs not un trešo vietu. Gregs Hancocks ir ļoti. Pirmais, un Podžuks gandrīz apsteidz Golubu, un apsteidz Podžuks trešajā pozīcijā. Te, Golubs sakal, nē, Podžuks tur trešo vietu, tur to, punkts Podžukam, lielisks brauciens Kjasta izpildījumā. Hancockam šajā braucienā 2 Niki Pedersenam un punkts
Jās tam Podžekam un Golubs paliek bez punktiem. Trīskārtais pasaules čempionāta bronzas medaļas ieguvējs. Un vienreiz pasaules visa čempions paliek pēdējais. Kas Podžuks viņu lieliskā stilā pēdējā apsteidz. Tas ir Gregs Hendoks. Skatāmies vēlreiz. Nu, nesanāca starts Kjastam. Pēdējais viņš aizbrauca no starta. Un iki pēdējais tur pārmalu. Tad es redzu garām Podžuku. Un pēc tam, nu, mēs neredzējām tālāk, iebraucot iekšmalā, apsteidz arī Golobu. Ļoti labi. Ļoti labi uz pasaules spīdvēja zvaigžņu fona izskatās Kjas. Tas nav Gregs Hendoks, viņš tur paslēpies. Jā, tas ir Gregs, kuram Daugavpils motorreks ļoti patīk. 16. Brauciens, Lee Adams, Jensons Kramps, Nils Kristians Iversens un Hans Andersens. Un jūs tagad redzat kopvērtējumu. Jāstam Podžekam. Punkti 11. vieta. Nu, teiksim tā. Pie labas veiksmas, pie ļoti veiksmīgas apstākļu sakritības, viņš var pat iekļūt vēl pusfinālā. Lai cik tas nebūtu, neticēt. Tas ir Niki Pedersens. Tas ir Lee Adams. Un tas ir Hans Andersens. Tas ir Nils Kristians Iversens. Ar balto ķiveri. Sekot, es negaidīju, ka Podžekam izdosies tik perfekti pabīdā Tomašu Golobu. Nu, patīkamāk to konstatēt. Tagad 16. brauciens, trešās brauciens sērijas, pēdējais brauciens. Pēc tam būs vēl katram reizē jābrauc uz startu, un tad noskaidrosies pusfināla dalībnieki. Lee Adams, Jason Scrams, Nils Kristians Iversens un Hans Andersens. Visi četri ļoti līdzīgi aizbrauc, bet visiem priekšā Lee Adams, Misters Speedway Gentlemans, kā viņi sauc. Speedway aprindās australiešu motobraucējs, kurš nekad par katru cenu cīnīsies par pirmo vietu. Ja viņam ir iespēja izvēlēties vai kādu pastumt malā, vai nepieļaut sadursmi, viņš vienmēr izvēlēsies otro variantu. Un tagad Lee Adams ir šā brauciena līderis. Krāms otrajā vietā, Austrālijas duets. Austrālijas duets šā brauciena līderi. Lee Adams, Jasons Krāms un trešais, jā, trešais, Iversens, jā. Kas par cīņu par otro vietu šajā braucienā. Lee Adams, Jasons Krāms, jā. Adams, Kramps un tomēr Iversens trešais. Fantastisks brauciens. Lee Adamsam 3 punkti, Jasonam Krampam 2 Iversenam 1. Hans Andersens paliek šajā braucienā bez punktiem, jā. Lielākais šīs sezonas pārsteigums var palikt ārpus pusfinālā.
Tās nav gan būtu pārsteigums. Tas ir vēl jādākas, ko es tikai redzu tūplēnēm. Skatāmies vēlreiz startu. Lielisks starts sanāca Jasonam Krampam, bet par tālu viņš izslīdēja pirmajā līkumā un Lee Adams izmantoja šo situāciju izdodies braucienu vadībā. Nu, pēc tam austrāliešu duets, protams, noturēja vadību šajā braucienā. Neļaujot izvirzīties, neļaujot iespraukties tak. Sev pa vidu ne Iversenam, ne Andersenam. Nu ko, Limpekam 11 punktu, Krampam 10, Pedersenam 10, Hancockam, Žagaram pa 9, Nikolsam, Hampelam pa 7, Junsonam 6, Adamsam, Pedersenam pa 5, Golubam, mūsu kjastam Podžekam pa 4, Hans Andersens tikai 3 punkti uzvara pirmajā braucienā un tad 3-0 pēc kārtas. Tas ir pagaidām lielākais Latvijas Grand Prix posma pārsteigums. Tikai 3 punkti Dānim Hansam Andersenam. Džuks Andersens, Jonsons un Pedersens no kreisās uz labo. Ko? Punkti vēl var pacēnīties, kāpēc ne? Jāmēģina un jādara viss, lai tā būtu. Kiesas močums. Bet tur kritiens. Kritiens brauciens būs apturēts. Brauciens būs apturēts, kas ir cietēji Bjarni Pedersens un Hans Andersens. Abi dāņi motobraucēji savā starpā nesadalīja celiņu. Tur redzēsim atkārtojumā vēlreiz. Manuprāt, Andersens ir vainīgs. Andersens ir vainīgs, noteikti Andersens ir vainīgs, skatāmies vēlreiz, Pedersens ir priekšā un Andersens vienkārši uzbrauc viņam virsū un abi krīt. Noteikti Hans Andersens ir vainīgs, brauciena atkārtojums bez Hans Andersena, tas ir viennozīmīgi. Viennozīmīgi tas nozīmē, ka rezervists varēs izbraukt viņa vietā par laimi nekas nopietnis, abiem nav noticis, es tā ceru vismaz, ka nav. Nekas nopietnis abiem noticis, nav nekāda lūzuma, nekāda tamlīdzīga. Viss būs kārtībā. Jā, tas ir Andrejs Junsons, ko jūs tikko redzējāt tūplānā. Junsons un Podžuks aizbrauca garām par laimi, tas ir Jāsis Podžuks. Zelta noķivere, tas ir Andrejs Junsons. Skandināvijas Grand Prix uzvarētājs šajā sezonā. Viņa uzvara Grand Prix posmā karjerā bija Andrejsam Junsonam Mallilas mototrekā Zviedrijā. Jums bija iespēja ar Latvijas TV 7 starpniecību redzēt šīs sacensības. Tas ir Bjarne Pedersens, bet Hans Andersens. Nu, viņam jābūt vienkārši diskvalifikētam par šo kritienu. Skatāmies vēlreiz. Nu, tikai un vienīgi viņš ir vainīgs šajā kritienā, neviens cits. Un vēlreiz paskatīšu, lai nebūtu nekādu šaubu. Atriec viņš savu tautieti. Atkārtots 17. Brauciens.
laikam ir vairāk ļoti labi piedāvājumi uz nākamo sezonu. Esam skrēpts. Čempions ir labi iepazīt no ļoti spēcīgiem polijas klubiem. Vroclavas klubu polijas čempioniem skaitot. Un Poļčuks pārbalu ļoti labi, ļoti labi aizdos. Neizdevās, bet nu tagad vēl tālāk jāliek. Tāpat kā iepriekšējā reizē atcerēties, kā viņš apsteidza Tomašu Golubu. Nu jau līdera maiņa, nu jau Andrejs Jonsons ir līderis. Andrejs Jonsons ir līderis, Pedersens ir otrais un Hans Andersens ir trešajā vietā. Bet Jaspožuks turpār aiz viņiem, aiz šim pasaules speedway zvaigznēm. Atsakot pat negaidīti labu, patīkamu iespēju atstājot Jaspožuks uz pasaules speedwaya zvaigžņu fona. Viņš nenobāla. Nenobāla uz šā fona. Jā, bet kurš tagad bija otrais? Vai nu Andersens vai Pedersens? Grūti pateikt, jāskatās būs vēlreiz. Jāskatās būs vēlreiz, kurš bija otrajā vietā, tāpēc, ka izskatās, ka Pedersenam kaut kas ar motociklu beigās notika, un katrā ziņā viņš tā gandrīz nefinišēja. Vilsāds, jā, tomēr Bjarne Pedersens otrajā vietā, tomēr Pedersens notur otro pozīciju šajā braucienā, un Pedersens paliek bez punktiem. Tādā Dilsonam 3 punkti, Bjarne Pedersenam 2, un Hansam Andersenam 1. Skatāmies vēlreiz atkārtojumā startu. Labi, Poļčuks aizbrauca garām Hansam Andersenam, mēģināja tik garām arī Andrejsam Jonsonam. Nu, nekonkurenti izrādījās ātrāk izējā no pirmā līkuma. Iespējams, ka arī viņa motocikli izrādījās jaudīgāki un labāki. Šeit labi redzam, kā Poļčuks mēģina pārmalu tikt viņiem garām. Nu, neizdodas viņam to izdarīt, diemžēl, bet nu tik un tā, četri punkti šādā kompānijā. Tas ir vietāši lielisks stiņa. Andrejs Jonsons šā brauciena uzvarētājs. Un Hans Andersens viņam blakus. 18. Braucienā jūs tagad redzēsiet kopētājiem kāds ir. Poļčukam paliek 4 punkti, vairāk arī nebūs. Tas ir patiešām ļoti labs rezultāts debijas reizē. Un tagad Lianas, Pietras Pietrasējas, Žagars un Tomašs Golubs. 18. Braucienā. Lianas, kurš vairākas sezonas pēc kārtas bija 4. un 4. Viņi jau paspēja iesaukt par mūžīgu 4. Par mūžīgo neveiksminieku. Bet man galā beidzot pagājušajā gadā Lee Adams iegūta bronzas medaļu pasaules čempionātā Speedwayā. Jason Scrumps bija otrais, un čempions bija Tonijs Rikardsons. 6-kārtais pasaules čempions, tāpat kā jaunzēlandietis leģendārais Ivens Majors. Sapcitu Ivena Majora uzvaru sēriju, kurš 71. Gadā arī pārtrauca Ole Olsens. Dānis šā Grand Prix seriāla un vispār Grand Prix seriāla direktors. Ivens Majors bija par pirmo Speedwayu. Viņš 3 gadus pēc kārtas uzvarēja pasaules čempionātos. 68. 69. un 70. Gadā un 71. Gadā šo Newton sēriju pārtrauca Ole Olsens. Tagad 18. Brauciens. Ole Adams.
Adams, nokurš te būs pirmais. Mateiš, ne, Adams. Adams, Žagars otrajā vietā un pārmalu cenšas viņu sapraut no maļš kolaps, bet viņam nav nekādi izredzis. Adams, Žagars, Adams. Tāds ir divnieks un trešajā vietā. Golaps trešajā vietā un Pratasevičs ceturtais. Atams un Žagars ir pārliecinoši šā brauciena līnija un abi poļi cīnās par trešo vietu. Golaps pagaidām ir ceturtais, nu tur diezgan arī skarpi. Žagars mēģināja pārmalu apsteigt Atams. Patiesībā, ja Žagars tā nedaudz paskatītos atpakaļ, viņš saprast, ka viņam nav uzteikties, ņemot šo otro vietu vairāk nekā pietiek, lai būtu pusfinālā. Adams, Žagars un Pratasevičs trešais. Pratasevičs tomēr trešais Golobs. Tikai ceturtajā vietā, jā, Tomašam Golobam. Ļoti, ļoti neveiksmīgs ir šis posms. Ļoti neveiksmīgs. 373 metrus garš ir Daugavpils mototreks. Starp citu Grigorijam Lagutam pieder šā treka rekords. 68,6 sekundes, minūte 8,6 sekundes desmitdaļas. Tas ir Lee Adams. Viņš labrāk manētājs. Šobrīd nevaru pateikt, vai šis rekords ir labots vai nav. Nu, tādreiz, ja es neesmu dzirdējis, lai kāds stadionā par to ziņotu. Un tagad mēs redzam šeit pirmo līkumu, kurā patiesībā viss par divām trešdaļām arī izšķīrās. Adamsam izdevās nedaudz izbīdīt prom. Tālāk prom Žagaru un tiks vadībā. Un pēc tam arī Žagaram, protams, bija ļoti sarežģīti. Arī tam pieredzējuši austrālieti ar Isteru Speedway džentelmeni. Ali Adams. Viņa reitinā ir 8 punkti. Jācer, ka viņam pietiks ar to, lai tiktu pusfinālā. Žagaram ir 11 punkti šobrīd otrajā vietā, bet nu, tagad jūs varat redzēt, kam cik punktu, cik braucieni aizvadīti un kurš kuru vēl var apsteigt. Protams, ka Lindbergs Kramps vēl var tikt priekšā, vēl Hancocks var tikt priekšā. Mikols galvēl arī 7 punktu, Hampelam 7 punktu pēc 4 braucieniem. Un tagad 19. brauciens, Gregs Hancocks, Antonio Lindbergs, Lee Richardsons, Jasons Kramps. Seriāla 90. Gada pasaules junioru čempionāta finālists, savulaik PSRS junioru čempions Andrejs Koruļovs trešajā ciliņā. Te bija viņam Grand Prix seriālā. Hancocks.
vadībā Jasons Kramps pārmalu mēģina apbraukt, apbraukt, turpat arī Koroļovs. Kramps tikai trešais, Lindbeks otrajā vietā, Hancocks, Lindbeks, Kramps un Koroļovs turpat aiz pasaules čempiona. Priekšā pārreiz no šobrīd Pentoks un Lindbeks, Kramps trešajā vietā Alkoraļos. Četurtais pēdējais sāklis, tādi divi dueti, tādas divas divciņas. Koroļovs gandrīz pa iekšvalu. Varēja mēģināt tik garām Krampam, bet nu, tas bija tikai un vienīgi gandrīz. Tātad, trīs punkti. Hancockam, divi Lindbekam, viens Krampam. Antonio Lindbeks iegūst 13 punktus savā rēķinā. Viņu var panākt tikai un vienīgi Niki Pedersens, kurš startēs 20. Braucienā. Neviens cits viņu vairs panākt nevar. Gregs Hancocks ir sagrādās. Braucienu parēdējās viņa rēķinā 12 punktu. Un, protams, ka viņš arī parēdīsies. Pusfinālās, kad mēs vēlreiz startu. Andrejs Koroļovs, nu nevisai veiksmīgi startē, vācēj pat slikti startē. Nu, bet tam jau iedzīšana diezgan slikti viņiem veicas. Šeit ir šitkā pietuvojas vairākas reizes šā braucija laikā, viņš šitkā pietuvojās Jasonam Krampam, bet ja pavisam atklāt, ka tāda reāla iespēja apsteigt Jasonu Krampu viņam nebija. Nu, protams, ka pieredzējušajiem mūsu mācējiem tas ir liels notikums viņa karjerā piedalīties Grand Prix posmā. Saprotams, tas ir vairāk nekā saprotams. Gregs Hancocks bez ķiveres kuklānā. 12 punkti no 15 iespējamajiem viņa rēķinā. Viņš piedalīsies pusfinālā, tas ir vairāk nekā skaidrs. Tagad 20. brauciens, bet jūs tagad redzēsiet kopvērtējumu. Un es jums varu iepriekš pateikt, ka pirmajā pusfinālā brauc 1., 4., 6. un 7. vieta. Un otrajā pusfinālā 2., 3., 5. un 8. vieta. Tās ir šis sadalījums, ka Jass Podžuks joprojām 12. vietā ar 4 punktiem, nu, ja viņš tur arī paliks. Tā būs vienkārši lieliska debija Grand Prix seriālā. Un tagad 20. Brauciens. Niki Pedersens, Jaroslavs Hampels, Scotts Nichols un Nils Kristians Iversens. No 1. uz 4. celiņu tas bija Jaroslavs Hampels, ko jūs tikko redzējāt tūplānā. Vēlreiz mēs viņu redzam pūļu motobraucējs 2003. gada pasaules junior čempions. Šā gada polijas čempions. Interesanti, ka Voslavas klubā brauc Hampels, Hans Andersons un Jasons Kramps. Šā gada polijas čempions. Šā kluba sastāvā jau priekšlaicīgi pirms polijas ekstralīgas čempionāta finiša. Vroclavas klubs ir nodrošinājis savu čempionu titulu. Un, protams, ka ļoti lielā mērā pateicoties tieši šiem trīniekam – Jasonam Krampam, Hansam Andersonam un Jaroslavam Hampelam. Un tagad 20. brauciens, pēc kura paliks tikai divi pusfināli un pats galvenais brauciens – fināls, kurā kļūst zināms. Pirmais Latvijas Kraibankas Latvijas lielās balvas ieguvējs, Latvijas Grand Prix uzvarētājs. Niki Pedersens, lieliski no starta aizbrauc Niki Pedersens. Nu, vienkārši
Nu, bez variantiem pretiniekiem. Nu, tagad tur mēģina, protams, viņu pārvalot, apsteigt, bet tur nav variantu. Nav variantu. Trešajā pozīcijā izdzirdzās Hampels un tagad kļūdās šeit izejā un paliek pēdējais šajā braucienā. Un nobrauc vispār malā. Pedersens, Scotts Nichols, neizdodas Nicholsam pa iekšmalu, tomēr tik garām, tomēr Nicky Pedersens aiztaisa ciet iekšmalu. Scottam Nicholsam pēdējais, aplis Iversens trešajā vietā, Iversenam būs viens punktiņš, nu tas gan viņam neko daudz nedos, bet... Kurš tad bija pirmais? Vai nu Nicky Pedersens, vai nu Scotts Nichols? Teikšu godīgi, es nezinu. Jāskatās atkārtojums. Es nevaru pateikt, kurš bija pirmais. Skatāmies vēlreiz. Manuprāt, tomēr Pedersens bija pirmais autobraucējs ar sarkano ķīveriem. Tomēr tas Jaroslavs Hampels, ko jūs tikko redzējāt. Jā, Nicky Pedersens tomēr pirmais, viņam 3 punkti. Skotam Nicholsam 2 punkti, Universenam 1 un Hampelam punktu nav. Un tūdaļ mēs redzēsim arī, tas ir Scotts Nichols, un tūdaļ mēs redzēsim arī pirmo astotnieku. Kopētējumā vēlreiz redzam startu šajā braucienā. Un lieliski aizbrauc, protams, Nicky Pedersens. Nikols uzreiz iekārtojas otrajā vietā, es viņa. Jā, nu ļoti neveiksmīgs brauciens Hampelam. Un Hampels līdz ar to, manuprāt, paliek ārpus astotnieka, viņš pusfinālā netiek. Līdz ar to Hampels pusfinālā netiek. Tūdaļ mēs redzēsim vēlreiz kopvērtējumu, tas ir Jaroslavs Hampels. Mēs tagad redzam tūkvārā bez ķiveris. Ļoti labi viņš sāka, bet, diemžēl, tās beigas viņam netūl tik labas nesanāca. Tātad, skatāmies vēlreiz. Jā, Hampels paliek devītais. Hampels paliek tūdaļ aiz pusi. Pirmais astotnieks jūs ekrānos Lindbekam un Nicky Pedersenam pa 13 punktiem. Hancockam 12, Kramps, Žagars, Jonsons, Nichols un Adams. Tie ir pusfināla dalībnieki un pusfinālā līdz ar to startēs pirmie astoņi. Tūdaļ mēs šos pusfinālus arī redzēsim. Kramps, Lindbeks, pirmais pusfināls, Adams, Žagars, Hancocks, Pedersens, otrais pusfināls, reiķinot no 4. celiņa uz 1. Tātad, ja otrādi, tad Lindbeks, Kramps, Nichols, Jonsons, pirmais pusfināls, un to dar mēs arī redzēsim šo pusfinālu. Divi labākie no katra pusfinālā iekļūst finālā, un tad arī pirmais četrinieks noskaidros, kurš tad par pirmo Latvijas balvas ieguvēja, Latvijas lielās balvas ieguvēja spidrē. Varbūt tas būs Jasons Kramps, šā gada pasaules čempions, varbūt nē. Nu, kādā ziņā viņš ļoti grib to izdarīt, jo kā vairāk motobraucēja vakar pēc oficiālā treniņa izteicās, ka
tad, kad notiek pirmo reizi kaut kur lielā balva, tagad Latvijā, tad visi grib uzvarēt kaut vai tāpēc, lai kļūtu par pirmo uzvarētāju, lai kļūtu par pirmo, nu, šajā gadījumā Latvijas lielās balvas ieguvēju. Un, protams, ka ne Adams, ne Hancocks, ne Kramps, ne Lindbecks, ne vēl kāds cits nav izņēmums šajā ziņā. Viņi arī visi grib to izdarīt, viņi arī visi grib uzvarēt. Nu, ka arī Jasona Krampa tāda īsa vizītkarte, divkārtējs pasaules čempions. Andrejs Junsons. Tūkstošā gada pasaules junioru čempions. Nu, šogad par pasaules junioru čempionu kļuva Polis Karols Zambiks. Skots Nikols. Šajā posmā nepiedalījās. Un Antonio Lindbecks. Antonio Lindbecks. Šā gada pasaules junioru vice-čempions. Tiešām diezgan dramatisks tas fināls viņam sanāca. Renzano mototrekā Itālijā. Finālā pirmais četrnieks, kas startē Lindbecks lieliski aizbrauca prom no starta. Polis Zambiks, bet krita Lindgren Zviedris. Brauciens tika apturēts. Lindgren diskvalificēja atkārtot starts. Tur Lindbeckam starts galīgi nesanāca. Polis Zambiks no starta uzreiz aizbrauca. Un uzvarēja Eiropa čempionu Antonio Lindbecks. Palika otrais otro gadu pēc kārtas. Pēdējais gadsiņam junioru vecumā Antonio Lindbecks ir vienīgais junioru vecuma motobraucējs šajā Grand Prix seriālā. Nu, protams, atskaitot Gastu Poģu. Gastu Poģuks arī junioru vecuma motobraucējs. Vēl daudz laika, tagad Skotam Nikolsam nav, kur īpaši steikties. Viņš jau paspējas ierasties uz startu. Baltā ķīvēra Skots Nikols, tas nozīmē trešais starts celiņš. Tātad Lindbecks pirmais starta celiņš. Kraps otrais, Nikols trešais un Junsons ceturtais. Un tad arī tūdaļ uzzināsim pirmos divus finālistus. Tas ir Lee Adams. Viņš brauks otrajā pusfinālā. Pirmā vieta dot finālā 25 punktus, otrā 23, 18, 4, 16. Pārējie visi saņem tik punktus, cik ir atveduši 5 braucienu sērijās. Ja 2, tad 2, ja 15, tad 15. Un tā uzmanība pirmajā pusfinālā. Gandrīz nenotur motociklu Andrejs Junsons. Un tagad tomēr aizbrauc priekšā Nikolsam. Un ne. Pēdējais aplis. Junsons otrajā. Par Antonio Lindbecku nerunāsim. Viņš ir uzvarējis šajā pusfinālā. Tur nav variantu. Tātad Antonio Lindbecks finālā. Andrejs Junsons arī finālā. Thank you.
tātad Latvijas lielās balvas izcīņas finālā. Šā gada pasaules čempions Džesons Krabs nepiedalīsies. Divi zviedru motobraucēji. Rio de Janeiro, Brazīlijā dzimušais Antonio Lindbergs un Andrejs Jonsons tiekos finālā. Skots Nikols un Džesons Krabs paliek ar 2 punktiem, kas viņiem ir attiecīgi ar 9. Skots Nikols un ar 11. Džesons Krabs. Krabam, varbūt sakot, pilnīgi vienalga. Viņš jau ir pasaules čempions šogad. Bet Nikolsam tas ir svarīgi. Nikolsam ļoti svarīgi. Viņš iegūst 9 punktus, papildina savu punktu krājumu diezgan būtiski. Un 76 punkti viņam viņš uzreiz aiz 1. astotnieka pēdējā posmā 23. septembrī Bydgoščā. Polijā viņiem ir labas iespējas pacīnīties par vietu 8. Zviedri motobraucē apsveic viens otru. Skotam Nikolsam 9 punkti. Viņš finālā nepiedalīsies tieši tāpat kā Džesons Krabs. Un tagad otrais pusfināls. Matejs Žagars. 13. numurs Liādams. 3. numurs. Es esmu kāds Nikols sakal. Gregs Hancocks. Blakus Matejs Žagars, 5. numurs Gregs Hancocks, amerikānis. Vienīgais pašais Amerikas Savienoto Valsts Speedways tādā super līmenī. Un Niki Petersens, jā, un 4. numurs Niki Petersens. Kurš no viņiem būs? Kurš nebūs? Finālā to mēs tūdaļ uzzināsim. Pavisam ir 16 motobraucēji, kas ir uzvarējuši kaut vienā Grand Prix posmā. Andrejs Jonsons pēdējais no viņiem to izdarīja. Viņš arī tagad piedalīsies finālā. Varbūt viņam otrreiz to izdosies izdarīt. Bet varbūt pirmoreiz uzvarēs Antonio Lindbergs. Bet varbūt kāds no šiem braucējiem, kas tagad brauc pusfinālā, pirmoreiz uzvarēs finālā. Katrā ziņā Matejs Žagars nevienreiz nav uzvarējis, jo pārējie visi ir bijuši uzvarētāji. Otrais pusfināls. Žagars vai Hancocks? Nē, Hancocks tomēr otrais. Niki Pedersens un Gregs Hancocks. Matejam Žagaram neizdodas. Tagad tik vēl mēģina viņš tur pa iekšmalu. Kaut kādā veidā izstumt, apsteigt. Hancocku, nu Adams atpaliek, ar tur variantu nav. Niki Pedersens, Gregs Hancocks. Otrādi tagad. Gregs Hancocks un Niki Pedersens. Un Žagars trešajā vietā pusfinālā. Pēdējais aplis tūdaļ būs. Koks Pedersens, Žagars klāt, Žagars Pedersenam pēdējā līgumā, Žagars mēģina kaut ko darīt, bet nekas Žagaram nesanāk. Hancocks un Pedersens iekļūst, Niki Pedersens iekļūst finālā.
Tātad finālā brauks Antonio Lindbergs, Andreas Jonsons, Gregs Hancocks un Niki Pedersens. Visi viņi, izņemot Antonio Lindbergu, kaut vienreiz jau ir uzvarējuši Grand Prix posmos. Antonio Lindbergs ir vienīgais, kuram pagaidām uzvaru nav. Grand Prix posmos un viņš arī visjaunākais finālā. Dalībnieks, ņem ir 21 gads tikai. Spidlējā juniora vecums pasaules čempionātā ir līdz 21 gadam ieskaitot. Eiropas čempionātā līdz 19 gadiem. Lūk, tagad ir atkārtojumā starta un pirmo līkumu. Nu, Žagars labi startē, bet Hancocks tomēr iekšmalā noturējās. Tomēr noturējās iekšmalā un neļāva Žagaram tikt vadībā. Pašu, var teikt, treka iekšmalu, pa pašu svītru. Nobrauca Gregs Hancocks un palika otrajā vietā. Vismaz tajā brīdī un pēc tam arī uzvarēja šajā braucienā. Starta celiņa izlozi finālam. Antonio Lindbergs būs pirmais celiņš. Niki Pedersens otrais. Gregs Hancocks. Un Andresam Jonsonam izvēles nav. Jā, viņš gribēja pārķert trešo, protams. Jā, nu, tas viņam labāk patiktu varbūt nekā ceturtais, bet nu patiesībā Andres Jonsons startais no ceturtā celiņa finālā. Daugavpilī notiks viens no Grand Prix posmiem. Jo līgums ar BSI, ar organizāciju, kas rīko Grand Prix posmus, ir noslēgts uz diviem gadiem. Un pasaules speedway eliti pie mums Latvijā, Daugavpilī. Tālāk, tad jau redzēs. Katrā ziņā, spriežot pēc tām atsauksmēm, kādas bija līdz šim, es domāju, ka mums ir ļoti liels izredzes. Katru gadu, vismaz reizi gadā, redzēt pasaules labākos ātrā ceļa braucējus, labākos speedwayistus. Tagad izšķirošais brīdis. Galvenais brauciens Latvijas Kraibankas lielās balvas fināls. Antonio Lindbergs, Niki Pedersens, Gregs Hancocks un Andreas Jonsons. Divi zviedru motobraucēji, Dānis un Amerikānis finālā. Kurš būs pirmais? Četri apļi. Nedaudz ilgāk par minūti. Brauciens, tas ir Gregs Hancocks. Tas ir Antonio Lindbergs. Varbūt tas nav labi, tā teikt, bet man gribētos, lai uzvar Antonio Lindbergs. Tas ir liedams. Nu, kā to tāpēc, ka viņš nekad vēl nav uzvarējis Grand Prix finālēs. Antonio Lindbergs izjūtās vadībā. Antonio Lindbergs pārliecinošā vadībā izvirzās pirmajā aplī. Vai viņš šo vadību noturēs? Vau, kritiens. Un apturēts brauciens. Hancocks, Jonsons, kas krīt? Niki Pedersens krīt un jācer, ka vismaz Niki Pedersenam nav traumas, bet viņš pats krita, man liekas, pats savas vainas. Jā, pats ir viņam motociklu. Tā ir viss kārtībā, nekas tur nevar būt noticis. Lielākais cietējs šajā epizodē ir motocikls, nevis Niki Pedersens. Nu, viņš tur tā.
dažus kūliņus apmeta. Antonija Lindbekam, kā viņam atsakot nepaveicās? Viņš bija tik pārliecinošā vadībā. Vai viņam otrais arī izdosies tik labs stats? Nu, grūti pateikt, tad jau redzēsim. Katrā ziņā fināla atkārtojums būs bez Niki Pedersena. Tas ir vairāk nekā skaidrs. Ātrā palīdzība arī izbrauc mototrekā. Tas nozīmē, ka Niki Pedersenam ir nepieciešama kaut kāda nopietnāka palīdzība. Kaut gan skrītājs neizskatījās tik briesmīgs, nekas jau tāds nebija. Tamlīdzīgi kritiena spidojošana un tad notiek. Un nekas briesmīgs tāpēc nenotiek. Jā, nu Antonija Lindbeks ir noskaņojies ļoti nopietni. Beidzot Grand Prix finālā. Skatāmies vēlreiz. Jā, nu nav par kontaktu, nekas tu nenotiek. Jūsons nav vainīgs. Niki Pedersens vainīgs pats un tikai pats, ka notika šis kritiens. Manuprāt, tur nevar būt nekādu šaubu par tiesneša lēmumu, bet no ātrā palīdzība ir izbraukusi mototrekā un Niki Pedersenam acīmredzot tiks sniegt kaut kādu palīdzību. Viņam acīmredzot tāda ir nepieciešama kaut gan. Izskatījās, ka nekas briesmīgs tur nav noticis. Nu, redzēsim, kas te tur galu galā notiek tagad. Tas ir Antonija Lindbeks, kur jūs tagad redzat tūklānā. Tiešām viņa lielisks starts, nu? Skatāmies vēlreiz šo epizodu. Jā, nu nekas tur nav. Sajūtas kritiena briesmas. Niki Pedersens izdarīja pareizāko, ko viņš varēja izdarīt. Viņš vienkārši tika vaļā no motocikla. Tas ir pats pirmais nerakstītais likums. Lūk, Niki Pedersens, viss kārtībā. Viss ok, blakus viņam Stekmans. Dānijas komandas menedžeris, arī kādreiz ļoti labs spīdvē braucējs Dānijas izlases dalībnieks. Dāņiem kādreiz bija fantastiska komanda, spīdvē Hamleti, tā viņus sauca kādreiz. Un tas bija Gundersens, Nilsens, Ole Olsens, redzam tagad blakus Niki Pedersenam. Dānijas izlasē. Nu, pārējie tur atklāt cikot bija gandrīz vienalga, kurš brauca. Tur brauca Gundersens, Knudsens un Nilsens. Tas tad bija vienalga, jo tad visi vidnēja. Andrēs Jūnsons, jā, nu tur kaut kāds pāruns. Man tāds aizdomas, ka jā, Andrēs Jūnsons ir diskvalificēts. Jā, atklāt cikot, es nesaprotu par ko. Jo kontakta tur nebija nekāda. Nekāda kontakta tur nebija. Jūnsons nenotrieca Niki Pedersenu. Es nezinu, kāpēc tādu lēmumu pieņēmis Jūnsons. Bet Jūnsons ir diskvalificēts. Jūnsons nebrauks atkārtotā braucienā. Brauks Niki Pedersens. Mēs redzējām vairākas reizes atkārtojumā. Pedersenam, un ja Pedersens nespēja izvēlēties pareizi braukšanas trajektoriju, skatāmies vēlreiz. Šeit kontakta nav, un nav kontakta, šeit mēs redzēsim no otras puses tagad, skatāmies vēlreiz. Kontakta nav, nekāda kontakta nav. Jūnsons pats ir motociklu un pareizāt Pedersens un krīt. Es nesaskatu šeit nekādu Jūnsona vainu, un nu, galu galā. Es tiesnesis pieņem tādu lēmumu, tad nu, lai nu tāds būtu, nekas es neatliek kā tikai piekrist šim lēmumam, bet es uzskatu, ka nav tur Jūnsona vainas nekādas Niki Pedersena kritienā. Viņam bija iespēja nedaudz, kā saka, pievērt gāzu un aizbraukt vai nu uz iekšmalu vai uz ārmalu, kādu starpību uz kurienu, bet lai izvairītos kritienā. Jūs redzējāt tikko vīru tajā cipurītē Nike. Tas bija neviena cits kā Viečeslavs Kočiļagins. Latvijas rekordists 400 metru skrējienā, kādreiz no labākajiem mūsu
viena apļa skrējēja 11. Gadu, ļoti liels speedway fans. Arī Māris Gružiks, starp citu, būtu bijis šeit Daugavpilī šovakar jāvien. Andreas Johnson, your take on that crash? No comments. I don't want to speak about it. No comments. I mean, you've had a chance to look at it. You obviously feel there was no contact there at all. And what do you think? Look. Yeah, I think people have seen enough speed before. Should know what this decision should be. But one positive on the night, 16 points. You know, it's moving up the standings. Yeah, but I feel like it's spoiled it all now, you know? Yeah, the session is important. Yeah, that's a lot of problems, but... Nē, es pilnīgi saprotu Jonsonu, viņš nebija vainīgs šajā epizodē. Pilnīgi nebija vainīgs. Kāpēc pieņem tādu lēmumu vajadzējis Grotskis, atklāt sakot, pat grūti saprast. Nebija tur kontakta, Jonsons bija pārliecinoši vadībā. Tas, ka Niki Petersens nokrita, galu galā tās bija viņa problēmas, nevis Jonsona vaina. Nu, labi, vai nu kā, bet... Fināls bez Jonsona, Lindbecks, Hancocks, Niki Petersens. Sens trešajā, bet Antonio Lindbecks tur vadību, notarvadību. Antonio Lindbecks ir vadībā. Hancocks otrais, Pedersens trešais. Antonio Lindbecks lieliski patrieka iekšvēl notarvadību. Mēģina amerikāns Hancocks pārmalu viņu apsteigt. Nē, nekādu variantu viņam nav. Vismaz pagaidām viņam nav variantu, bet viņš tiek tuvāk un vēl tuvāk. Gregs Hancocks, pēdējais aplis, Gregs Hancocks ir vadībā. Gregs Hancocks tuvojas savai 8. uzvarai Grand Prix finālos. Pieredzējušākais no visiem Grand Prix seriāliem, Gregs Hancocks uzvar Latvijas lielās balvas izcīņā. Antonio Lindbecks otrais un Niki Pedersens trešais. Lieliski aizvadīju šo braucienu. Gregs Hancocks. Pirmie viņa apsveicēji ir Antonio Lindbecks un Niki Pedersens. Patiešām fantastiski aizvadīju šo braucienu. Gregs Hancocks. Vienīgais amerikāņas pilējs pasaules līmenī. Gregs Hancocks ar šo uzvaru gandrīz vai nodrošinās pasaules čempionāta sudraba medaļu. Gandrīz nodrošinās pasaules čempionāta sudraba medaļu, bet Daniel Lindbecks ar šo otro vietu spēlē ļoti platu. Antonio Lindbecks lieliski atbrauc no starta. Izirdzās vadībā. Nik
Nicky Pedersen uzreiz atkrīt uz trešo vietu, bet jebkādām izredzēm cīnīties par uzvaru finālā. Bet Gregs Hancocks. Gregs Hancocks nemirkli nezaudē cerību uzvarēt, un tas viņam atmaksājas. Vienā aplī, otrā aplī mēģina pārmalu tikt, un pēc tam mainot braucie trajektoriju, izbraucot iekšmalā, Gregs Hancocks izvirzot vadībā un pārliecinoši uzvar. Patiešām lieliski uzvara Grega Hancocks vadībā. Amerikāņu motobraucējs, kurš šajā mototrekā vienreiz jau ir uzvarējis visos savos iespējamajos braucienu pasaules kausa izcīņā komandām savu laiku. Tiekšā posma rezultāti, pēc tam mēs redzēsim arī lielo kopētējumu, un protams, ka mēs redzēsim arī apbalvošanu. Kjasts Hodžuks, 4 punkti, lielisks sniegums Grand Prix debijā. Koks nodrošina sev, nu, var teikt, gandrīz nodrošina, nu, praktiski nodrošina sūdrabu. Pareiziniet, cik punkti viņi šķir no trešās vietas ieguvēja. Jūs tikko redzējat kopētējumu, un Jaroslavs Hampels turpat uz robežas, turpat pie pirmā astotnieka. Nu, viņam jāpacīnās, viņam vēl jāpacīnās, protams, lai astotniekā dīktu. Un Kjasts Hodžuks, 4 punkti, 20. Vieta kopētējumā pasaules speedway elitē, piedaloties tikai vienā posmā, piedalītos kā saimniekam. Gregs Hancocks, Antonija Lindbergs, jūs neredzējāt, bet Antonija Lindbergs gandrīz vai raudāja. Teica, ka no otrā vieta tā laikam ir mana vieta. Otrais pasaules junior čempionātā, otrais šeit finālā. Nu, ko es varu darīt? Otrā vieta ir mana vieta, tā teica Antonija Lindbergs, bet nu patiesībā viņš bija daudz varējumīgs, bet tam pašā laikā viņš bija ļoti priecīgs. Latvijas speedway vēsturē, kā pirmais Latvijas lielās balvas ieguvējs, goda aplis pa stadionu, un pēc tam būs šeit arī apbalvošana uz goda piedestāla, pēc tam būs arī uguņošana, mēs kādu mazu gabaliņu no tās arī redzēsim. Nu, katrā ziņā grandios notikums Latvijas motosporta un Latvijas sporta vēsturē. Speedway Grand Prix posms Latvijā, Daugavpils Speedway centra mototrekā, un pats svarīgākais varbūt pat ir tas, ka lielisks atsaucums gan no motobraucējiem, gan no visiem lielajiem bargajiem eksaminētājiem, rīkotājiem par to, kā mēs to visu sarīkojām. Jau vakar bija daudz komplimentu, un domāju, ka šodien būs vēl vairāk par šo lielisko mototreku, par lielisko stadionu, par lielisko publiku, par lielisko gaisotni, kas šeit bija, un kas vēl tūdaļ būs apbalvošanas laikā. Jā, nu, Gregs Hancocks, ir kāds sakot, mēs viņu vakar arī prognozējām kā vienu no uzvarētājiem, un tomēr viņš ir pasaules kausa pusfinālā startējotājs, un izlases sastāvā toreiz brauc amerikāņi, Latvijas, Somija, Krievija. Furos no Krievijas izlases turēs. Nu, viņam pretojās, ka kāds divus apus, divus ar pusi, bet tā, nu, patiesībā tādu reālu iespēju apdzīt Hancocku viņam nebija nekādu. Nu, un tagad arī finālā Hancocks tomēr savu pirmo vietu paņēma. Astotā uzvara viņam Grand Prix seriālā. Praktiski nodrošināta otrā vieta kopētējumā. Un tagad uzmanību apbalvošanai. Nicky Pedersens, 2003. Gada pasaules čempions no Dānijas. Nicky Pedersens, trešais Latvijas Grand Prix izcīņā.
Speedway, Republic, Smilolev.